Labvakar, dārgie, man mīļotie brāļi, māsas. Es gribētu padalīties šovakar ar to, kad es gāju cauri problēmām, kad es gāju cauri atbrīvošanas procesam, kā tētis mani apmīļoja, kā viņš bija tuvu klāt. Tas bija tiešām, es biju viens tajā laikā un biju izgājis Bībeles skolu jaunajā paudzē, bet es zināju daudzas lietas, bet es nezināju, kas ir tēva tuvums. Pirms tam vēl, pirms pašas atbrīvošanās, man tēvs atbrīvoja no vairākiem grēkiem, no tādiem grēkiem, no kuriem es pats nekad nebūtu ticis vaļā, no dzimtas lāstiem. Ir alkohols un smēķēšana, tie bija paši galvenie manā dzīvē, jo tie bija dzimtas lāsti, ar kuriem es netiku galā, nebūtu nekad ticis galā. Bet pirms tam vēl, pirms pašas atbrīvošanas, kad mēnesis, pusotra, man tēvs vilka sev klāt. Viņš tajā brīdī man deva šīs te sajūtas, deva šo spēku, deva sajust to, ka viņš ir līdzās, ka viņš būs līdzās tad, kad nāk šī atbrīvošana, kad būs šis īstais brīdis, kad atbrīvoties. Es gāju vienkārši viņa tūmā, es nācu pie viņa ar vien vairāk un vairāk. Jā, es jau biju diezgan sen Kristū, bet brīvības man nebija. Un brīvība atnāca tikai tad, kad sasniedzu šo milzīgo tuvumu, kad tēvs man bija pievilcis tik spēcīgi tuvu sev, kad es jūtu viņu visapkārt savu mīlestību, es jūtu viņu mīlestību tik spēcīgi tajā laikā, kad vienkārši es atdevos viņas mīlestības rokās, un tajā brīdī sāks man atbrīvošanas process. Tas bija garš process, tas bija ļoti grūts process, bet vienmēr, visu tajā laikā, kad es atbrīvojos, viņš visu laiku deva šos lielos impulsus, ka viņš ir līdzās, viņš man runāja tieši caur Svēto garu, viņš man runāja: Dēliņ, es esmu ar tevi, dēls, es esmu ar tevi, neuztraucies, nebaidies, es nāku ar tevi, mēs iesim kopā, mēs iziesim cauri kopā tam visam. Šī mīlestība, tas ir tāda pārdabiska mīlestība tajā laikā bija, un viņa nodzies tik pa brīdim man, tāpēc jau ir Bībelē teikts, kad atgriezieties pie savas pirmās mīlestības. Tā nebija mana pirmā mīlestība, tā jau bija cita veida mīlestība, jo paudzes tomēr bija Kristū kaut cik, un arī tāpēc arī šī mīlestība, jau šīs sajūtas, jo mēs jau meklējam šīs sajūtas, kuras mēs esam saņēmuši, ka tikko atgriezāmies pie Jēzus, tāpēc jau ir šī te lieta, kā atgriezies pie pirmās mīlestības, atgriezies, mans dēls, atgriezies, es nāku, es esmu līdzās. Es gribu dot tev šo mīlestību, jo tikai caur mīlestību mēs varam atbrīvoties. Un tiešām tas bija tik brīnišķīgs process, tāds atbalsts bija no tēva tajā laikā, kad es atbrīvojos. Tieši caur mīlestību. Es nejūtu neko citu, es nejūtu nekādas citas lietas tajā brīdī. Es jūtu tīri viņa mīlestību. Tas bija pārdabiskas mīlestības pieskāriens. Es gribu to visu laiku baudīt. Protams, tas bija varbūt cita veida mīlestība, jo mēs augam Kristū. Tad es biju vēl bērns savā Kristus iešanā, savā gaitā, savos darbos, savos visās lietās. Es nedomāju, kā es domāju tagad. Katrā laikā ir viņas cita mīlestība, bet vienalga šī galvenā sajūta, šī mīlestības sajūta, ko tēvs dod katram no mums, ik pa brīdim, tas ir brīnišķīgi. Tas ir tik brīnišķīga sajūta, un tāpēc mēs visi apzināti vai neapzināti meklējam šo tēvu mīlestību. Mēs meklējam viņu. Mēs meklējam to, kas mūs var vest uz priekšu. To, kas var mūs celt ar vien augstāk un augstāk un tuvāk.
tikai caur viņa mīlestību, tikai caur viņa mīlestības iepazīšanu, caur viņu kā tēta mīlestības iepazīšanu. Ir arī cita veida, ir svētais gars, ir Jēzus, arī viņiem ir mīlestība, bet tā ir cita veida. Tēvs mani vēd personiski pie tēva mīlestības, pie tēta mīlestības. Varbūt kādreiz arī vēl parunāsim par to, ka ir Jēzus un svētā gara mīlestība. Viņas ir atšķirīgas. Es to esmu izbaudījis. Un es zinu, ka viņas ir atsevišķas. Tas ir tāpēc, ka katrs ir persona. Viņi ir atsevišķi un katrs no viņiem ir persona. Un tāpēc ir brīnišķīgi iepazīt visus trīs viņus. Un tas ir forši. Mēs novēl katram no mums iepazīt viņu personu. Es svētīju.